Un tas jautājums, ko jūs uzdodiet, kādas vērtības aizstāvēt, ja, tas ir ļoti būtiski, jo faktiski Latvijas iedzīvotājiem tagad ir divas izvēles. Ja. Vai nu tā ir Eiropas telpa, ja, vai tā ir Eiro-Āzijas telpa. Ja. Ar ļoti fundamentāliem, atšķirīgām vērtības sistēmām. Ja. Un bieži es esmu uzdevusi to jautājumu, vai 91. Gadā, kad Latvija kļuva neatkarīga, vai tā it kā paša pa sev saprotamā izvēle Eiropas virzienā, ja, Eiropas vērtību virzienā, vai tur arī daudziem, ne, protams visiem, vai daudziem tomēr tas nebija atkal, vai tas nebija atkal tas iztapības ģēns, kas parādījās. Jo rietumi pēkšņi, ziemeļatlantiskā telpa pēkšņi, tie bija tie stiprākie, tie bija tie varenākie, tie bija tie varas nesēji, ja? Un jāpieslienās tiem, kur ir tie stiprākie. Cik pamatot tiešām bija šī iekšējā vēlma būt Eiropietim pēc Eiropiešu kritērijiem, un cik tas bija vienkārši kārtējo reizi pieslieties tam stiprākam tajā brīdī. Un ja tā atbilde ir tā otrā, tas ir ļoti bīstam Latvijai. Ja? Jo, ja Latvijas, tieksim, savu vērtību orientāciju noteiks pēc vēju virzieniem, tagad tas ir tas stiprākais, tagad es iešu tajā virzienā, nē, tagad tas ir tas stiprākais, tagad es iešu tur, ja? Tas neko labi neliecina Latvijas nākotnē. Es ļoti cerētu, ja, kad Latvijas iedzīvotājiem, ka viņiem tiešām ir šis iekšējais orientieris pēc eiropiskajām vērtībām, pēc, kā piemēram, kad indivīds ir viena pamatvērtība, augstāka vērtība nekā kolektīvs, ja,